Eiropa faktiski ir vienota. Tas ir, ko mēs bieži aizmirstam. Kopš otrā pasaules kara Eiropā nav šī kara. Kāpēc? Jo izveidoja šo Eiropas Savienību, kur tad, kad ir domstarpības, un tās rodās kā starp cilvēkiem, tā starp valstīm, agrāk to kārtoja, tā vienkāršoti runājot, ar tanku palīdzību. Tagad mēs to kārtojam balsojot, argumentējot, strīdoties, bet tas, kas strīdās, nenozīmē, ka nav tās vienotības, jo tas pamats jau ir. Katrs jau vienkārši nāk ar savu redzējumu, kā vajag uzlabot, bet, mīļais Dievs, tas, ka man ir iespēja savu argumentāciju paņemot poļus talkā, nu, lai balso vācieši talkā, francūši talkā, gūstot vairākumu, tas ir tīrais prieks. Tas, ka var būt karš un ka cilvēks var būt varmācīgs, ir fakts. Tas, ka mēs šobrīd noturam ļoti labu stāvokli, nu, tas arī ir fakts. Latvija ir pilntiesīgs, aktīvs dalībnieks, tāpatās kā Nīderlanda, tāpatās kā Portugāla, tāpatās kā Luksemburga. Neviens neskatās uz mums nu, nekā citādi, kā uz pilntiesīgiem biedriem. Grūtība. Daudz, kur vēlētāji ir neapmierināti. Tā baža ir... Es jau saprotu cilvēkus, kas ir neapmierināti. Es pats esmu daudz ko neapmierināti. Es nevaru teikt, ka ne es, ne tā partija, ko es pārstāvu, ka mēs būtu nekļūdīgi strādājuši. Neviens nestrādā nekļūdīgi. Bet ir jautājums, ko darīt ar neapmierinātību? Var no vienas puses paņemt, spridzināt, nu, kā saka, atlaist visus un tā. Un varbūt viens otrs domā, ka tas ir labi, bet man ir jautājums, kas notiek pēc tam. Es neesmu ne pēc dabas, ne pārliecības revolucionārs. Es neesmu. Es esmu pārliecināts evolucionārs. Taču daudz jēdzīgāk nevis mest ārā un ķerties pie jauna, jo jaunajiem arī būs kaitas, tikai tās vēl ir nezināmas. Salabosim tas, kas ir.